BMW X3, F25, N57, 3-litrīgais. Šitam mainīšu vārstu vāku. Tās par visu ir suliņā, tek. Un kā arī vēl mainīšu pusesī blīvslēgu. Te iekšā puses, un tur jānomaina tas blīvslēgs. Tā kā tā. Ieplūdes kolektors noņemts. Tas ir nedaudz aizaudzis, tas mums dosies ultraskaņā. Piekvēpis. EGR stervis netīrs. Tas viss samazgāsies, satīrīsies. Nomainīšu arī šito antifrīza plancīti. Te var redzēt, jau sācis viss ir suloties. Kanāls arī iztīrīsim. Noņem arī ģeneratoru. Tās ies uz elektru, uz pārbaudi. Jo pie tāda noskrējiena parasti viņiem mēdz būt tādas problēmas. Tāpēc labāk viņu pārbaudīt, kamēr viss noņemts ir, lai pēc tam nebūtu nekādas problēmas. Vārstu vāks noņemts. Te var redzēt nepārāk labu tādu skatu. Te visus hermetiķi likt sarkano kaut kādu nebaigi foršo sūdu, jo tajā visā ir tie lielākie, kad tas hermetiķi šitā te sāk atdalīties. Un tad tas viss pieiet priekšā eļļas tvērējam. Un eļļu vairs nevar uzsūkt, un tad sāk rasties eļļas bats, un tālāk paši saprot, kas notiek, ja dzinējam uz augšu nepadod eļļu. Tad ir vienkārši izģēts. Jāliek virsū jaunais vārstovāks. Te var redzēt, ka visas blīvītes, viss te ir jauns, bez nekādiem hermetiķiem, bez viss tā liekā sūda. Vārstovāks virsū, sprauslu sēž smuki, viss satīrīts. Degvielas sistēma arī sagatavota. Sprauslām jaunas kaparšēbiņas, viss iesmērēts ar speciālo smērīti, tieši sprauslām paredzētu, likvi molītāri. Tā kā jāliek viss tik virsū. Vārstu vāks, sprauslas, viss te salikts. Ģenerators arī virsū. Dzēsēšanas flances arī jauns virsū. Ģeneratoram bija oglītes nobeigušās un viens gultnes, tā kā tur arī viss ir ideāls sadarīts. Tā kā tagad jāiztīra ieplūdes kanāli. Tad varēs likt ieplūdes kolektoru virsū. Ieplūdes kolektors atnācis no mazgāšanas. Viss te smuki tīrs. EGR, tā kā jauns. Ieplūdes kanāla tīrīšana pabeigta. Viss te smuki iztīrīts. Ieplūdes kolektors arī viss sagatavots, visas blīvītes jaunas. Jāliek virsū klapīšu aktuātors, un tad varēs likt arī ieplūdes kolektoru virsū. Ieplūdes kolektors virsū, viss te salikts. Jāatgaisot tagad degvielas sistēmu un tad var šķilt dziesmā. Degvielas sistēma gaisojas.
Lietu zinēju darbiem viss te pabeigts. Tagad jāķers klāt pusasī, jānomaina šitais gultnis, O-rings, līvslēgs, vai jāceļ augšā un jāsāk darīt. Pusasī karājošais gultnis nomainīts, te iekšā jaunais līvslēgs jauns, te jauns O-ringziņš, vecais gultnis beigts. Galdo, līvslēgs tecēja un O-rings arī, tā kā liekam virsū. Puses karājošais gultnis viss savās vietās, reduktorā eļa pielieta, tā kā jāliek panna un jādodas testdrēvā. Testdrēvs veikts, kļūdu nekādu dators neuzrāda, tā kā autiņu var atdot klientam. Viss darbojas lieliski.